Re! Viss ēters ir te! Turpināsim ar kultūras starptautiska aktieru zvaigžņu komanda apvienojusies interneta tiešsaistē, lai kopā lasītu lietuviešu dramaturga Marjusa Ivaškeviča lūgu Gulošie. Ideju īstenojas lietuviešu režijas zvaigzne Oskars Koršunovs un producente Jevgeņija Šermeņova. Un aktieru dzīves vietas sniedzas no Krasnojārskas līdz pat Monreālai. Lūgā piedalās arī mūsu aktieri Guna Zariņa un Gundars Āboliņš un vairāk par to visu Ilze Strainga. Es varu sniegt interviju! Tiešsaistes izrādē Gulošie aktierim Gundaram Āboliņam režisors Oskars Koršunovs uzticējis lūgumu, kurā dramaturgs Marijus Ivaškevičs ielicis iespēju mācīt cilvēkus mīlēt. Jo lūgas darbība notiek 22. Gadsimtā. Pasaule ir ļoti mainījusies. Cilvēki dzīvo divās dažādās maiņās, jo pasaule ir pārapdzīvota, saldūdens resursi ir izsmelti, un tad 12 gadu viena paudze vai 10 gadu, kā nu tur mainās tie periodi, dzīvo, un otri guļ tādā anabiozē, tādā nu, plus 5 grādos miegā, kur laikā viņi nenoveco. Viena pasaules telpa, bet divas cilvēku paudzes, divas civilizācijas, un starp tām arī ir laika atstarpe. Un kad cikls beidzas, viņi atgriežas dzīvē no savas izolētības. Lūgā jau ir vīriešu un sieviešu maiņas. Viena maiņa ir netoleranta, skarba to vada vīrietis, otra maiņa toleranta. Mīlestības pilna, dzīvo ar cieņu un savstarpējo saprašanos, un to vada sieviete. Ir liela pretstati. Izrādē bēglas no vienas maiņas nonāk otrā un cenšas atrast kopīgu valodu. Izrādās būtiski ir sistēma, kurā cilvēks dzīvo. Izrāde radīs iespēju kopā strādāt aktieriem no dažādām valstīm, arī mūsu Gunai Zariņai. Teksts ir krievu valodā, un lūga ierakstīta tiešsaistes režīmā. Ierakstā atstātas pat aktieru replikas un dažādi apkārtnes trokšņi. Tas aktieru sastāvs, tas man šķita tas interesantākais, jo piedalīties vienā projektā ar Liahi Džākovu vai Kseniju Rapoportu vai Aņu Čipovsku, kas ir nu, izcili pasaules līmeņa aktieri. Piemēram, igauņu aktieris Jāks Princiņu, ļoti maz teksta. Bet viņa seja, viņš nospēlē visu, tu skaties, tu tekstu jau tu apmēram jau drusku jau ziņot, tu esi gatavojies un tu skaties, kā Jāks reaģē. Tā kā tas nav tikai tāds audio projekts un tikai dažādas runājušas galvas lodziņos. Svarīgi, ka tas ir nevis ieraksts, bet dzīves lasījums. Izrādē ir aina, kur varonis saka, tu esi neparasta, bet cita laika cilvēks atbild, mēs sakām, tu esi nereāla. Divas atšķirīgas kopienas no dažādiem laikmetiem, valoda mainās ne tik lielā mērā no laikmeta, bet no dzīvesveida. Izrādi Gulošie var klausīties podcastā. Zoom ieraksts tika piedāvāts tikai sižet veidošanai. Kas tur notiek? Tur notiek normēts, dozēts ikdienas tehniskais darbs, tiek viss gatavots. Nu, cilvēki pavisam nelielā skaitā tiek ielaisti, speciāli pēc saraksta. Viņi nodarbojas ar dekorāciju sagatavošanu, kostīmu sagatavošanu, visu tehniski, lai mēs tad, kad šo režīmu atļaus pamazām īkstenāt, mēs būtu gatavi jau darbam, nevis tikko līst laukā no gultas. Ilze Strenga, Harijs Katlaps, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija. Turamies!